patika? Jā, ļoti labi. Daudz labas informācijas. Jā, jā visādas lietas, ko mēs nezinājām, ko šeit uzzina, ko var pirkt, ko var iegādāties, ko var izmantot mājsaimniecībā. Raimondas codes tērpu papildina tumšzila jabka. Bauskas apkārtnes svārkiem ir krāsainas svītras, krekliem ir izšūtas apkakles un aproces balto darbu tehnikā. Ingrīda un Liena šodien demonstrē rietumvidzemes koši, sarkari svītrotos okres brunčus un austrumvidzemes madonas mierīgi zilos brunčus. Tautastērpi, ko rāda Elīna un Kaspars Bentiņi, ir gatavoti viņu kāzā. Elīnu šādiem Tautastērpu brunčiem skatījās visu bērnību, jo tieši viņas vecmāma Ausma Šķēle bija uzaudusi savā bērnībā tādus, un mazajai Elīnai tie ļoti, ļoti patika. Tā kā Elīna sapa vecāki no Auces, tad viņai bija pilnīgi skaidrs, ka gatavos Zemgales Tautastērpu. Kodisnāma tēma un dizaineris Dainis Latkovskas kolekciju etniskie elementi mūsdienu tērpos. Kolekcija etniskie elementi mūsdienu tērpos. Make-ups un matu sakārtojums Jelgavas amatu vidusskolas audzēkņi. Skolotājs Astras un Ināras vadībā. Ģuāra trauks, kurā ir iekšā šķidrais slāpeklis. Un tagad tas viss tiek ieliets klāt pie sulas. Ja ir mīnus 170 grādi kopā ar sulu, tad mēs bez lielām problēmām varam iegūt sasaldētu augļu sulu. Maisīšanas rezultātā tas viss ir uzputots. Nu, protams, mums iznāks saldējums, bet tas, kas mūs interesē, ir tas, ka šķidrais slāpeklis ir saistīts ar metināšanas procesu. Tātad gāze, kas rodas kā blakus produkts pie skābekļa iegūšanas. Garšīgi. Uzreiz gatavs dažu sekundžu laikā. Ļoti labi. Mani sauc Samantā, es pārstāvu uzņēmumu SIA Sana Global. Šodien mēs prezentējam projektu M-Hostings LV, kura galvenais mērķis ir piedāvāt mājaslapu hosting komplektus ar dažādām mājaslapu izveides iespējām. Pie mums mājaslapu var izveidot pats, tas ir ļoti vienkārši, tikai ar dažiem peles klikšķiem jūs varat uzstādīt gan internetu veikalu, gan blogu, gan arī forumu, sociālo tīku, pilnīgi jebko. Un, ja nepieciešam palīdzību, var mums sazināties un mēs palīdzēsim, pastāstīsim, kā viss strādā. Un tas tiešām ir ļoti vienkārši. Iesaku visiem pamēģināt izveidot savu mājaslapu.
Rauktsaimniecības universitātē izstrādātas dažādas jaunos produktus. Viens no tiem ir šīs milzu pārslas, kuras mēs varētu teikt, ka izstrādājuši augstskolē esam gan tehnoloģiju, kur pārslas ir bagātas ar tieši rudzi, kvieši, auzas, Latvijā aizsošajām izejvielām. Un šie produktiņus mēs esam noņēmuši produktos, samazinājuši cukuru līdz minimumu, cik varam samazināt, ir vērtīgas dažādas vielas iekšā. Un, ko es varu teikt, ka šīs produktus ir izstrādā tehnoloģija ļoti vērtīga tādā ziņā, ka viņi ir iegūsti balvas gan skatoties tieši no zinātnes viedokļa, zinātņu akadēmijas 10 labāko sastiegumu pagājušā gada novērtējumā, gan arī eksporta, importa aizstāvēja produkts Latvijā kā ienākot produkts. Un arī šis produkts ir būtiski tādā ziņā, ka arī no iepakojuma viedokļa saņēmis ļoti daudz dažādu veidu balvas. Mēs lepojamies to, ka arī Latvijas uzņēmēji, cieši sadarbojoties ar mūsu zinātniekiem, spēj izstrādāt, mēs spējam kopā radīt produktus, kas varētu būt pietiekami vērtīgi arī mūsu cilvēkiem. Mēs esam bijuši visās Eiropas lielākajās un Āzijas lielākajās Eiropas izstādēs pārtikas, bet Latvijā mums ir pirmā reize. Un arī mums ir liela pārsteigumi, arī no cilvēkiem ir parādīt, ka mēs esam Latvijas uzņēmums, ka mēs esam Jelgavā bāzēts uzņēmums, daudziem jelgavniekiem tas ir pārsteigums liels. Un tā ir baigi foršā iespēja šajās izstādes ietveros arī parunāties ar jelgavniekiem un pastāstīt ne tikai par mūsu produkciju, bet arī par tādiem knifiem, kā vislabāk izbaudīt sieru un ko, uz ko tieši skatīties, kā tieši izbaudīt šo te garšas nianses un arī veikalplauktos, kā vieglāk izvēlēties sieru. Kāda jūs jaunākā produkcija? Mūsu jaunākā produkcija patiesībā pašlaik ir tieši jaunās sniegbumas. Mums ir divi jauni veidi, leģendārajām četru veidiem pievienojušās vēl. Tās ir sniegbumas ar burkāniem un sniegbumas ar baravikām, kas veikalplauktos. Pircējiem būs pieejams jau no māja beigām. Es patiešām varu teikt ar lielu lepnumu, ka mēs joprojām esam 100% latviešu zemniekiem piederošu piena pārstrādes uzņēmums. No 12 tolām ar melno šokolādi taisīts biskvīts. Tur aizgāja apmēram litrs putu krējuma ar šokolādes garšu arabikas. Ķirši, dzērveņu ievārījums, kas tāds krančī vafeļu gabaliņi garšīgi iekšā tortē. Meistariem gāja ļoti labi. Rezultāts ir, vai ne? Ko? Kūku ļoti mums gribas jau, tas jau tauriņi ir mums vēdurā, vai ne? Ļoti gribas jau no paša arī. Diploms nominācijā ievatīvākais stends Sijā Spals. Aplausi! Labākā reklāma – Jelgavas novads! Zemgalē 2016. Nominācijā atraktīvākā pārdošanas komandā Sijā Sakret. Aplausi, aplausi! Ekstravagantākais dalībnieks – Sijā Astarte Naftā. Mūsu ekstravagantajā stendā Astarte Naftas jūs varat iepazīties ar valsts ieņēmumu dienestu un finanšu ministrijas pasniegto balvu
Astartē naftai kā 2015. Gada lielāko nodokļu maksātāju Zemgalē. Gaidām jūs stendā un vadīsiet pataustīt šo galvu. Man jau pačuks priekšā vairāk, kas zinot visām lietām. Prieks par šo nākamo nominantu, ka viņš ir pievienojies Zemgalei. Un tā ģimenei draudzīgākais stends Tukuma novads. Un ziedino audzētājs ARB Agro Tukuma novadā. Balvas ir sadalītas, bet es domāju, ka galvenā šo uzņēmi dienu balva ir protams iepazīšanās, sadraudzēšanās, iepazīt viens otru, vienam otru, redzēt, ko mēs varam darīt, ko mēs esam padarījuši. Un kādi varētu būt nākotnes sadarbības projekti, ka mēs visi kopā esam stipri. Leposimies par mūsu Zemgali, leposimies par Latviju, strādāsim gan Zemgales, gan Latvijas labā. Būsim lepni par to, ko mēs veicam.